tāda virszemes televīzija. Labākie kanāli par 3,50. Nu kā tad? Tam mulduviņa vai nu par cenu vai kvalitāti. Tad jau tie ir kreisie kanāli. Nu, droši vien. Šitā varat? Tā viņš tagad būs. Par 3,50. Šobrīd es darbojos 70 km radiusā ap Rīgu. Bet no jaunā gada es būšu visā Latvijā.